Bagātais uzauga ar savu naudu un nīcināja nabagus. Viņš bija pelnījis sodu no visvarenā dieva, kā tas notika ar dievu, dārzu īpašnieku, jo dievs viņu svētīja ar dieviem skaistiem augļu dārziem, kuros ir palmu ieskautas. Vīnogas, kuru laikā plūst upes, plūst un raža un augļi, priecājās par viņu, bet viņš neticēja dievam un noliedza viņa žēlastību, un lepojās ar savu naudu un dēlu, par savu nabaga īpašnieku un mīļākie cilvēki. Un viņa augstprātība pieauga, un viņš domāja, ka viņa pārādz nekad netiks izpostīta par lielo koku skaistu un to ūdens pieejamību, uzticēties mirstīgajai pasaulē, un meloja par pārējo tālāku, un viņš domāja, ka Dievs. Viņam iedeva naudu, jo viņš to mīl. Nauda nav pierādījums dieva mīlestībai pret kalpu. Viņa labais draugs aizrādīja viņam par necību visvarenajam dievam, kurš to izveidoja un attēloja. Tad viņš mudināja viņu pateikties dievam par viņa svētību nevis viņu maldināt un draudēt, ja viņam, ja viņš turpinās būt nepateicīgs, ka abus dārzus iznīcinās satraucošas lietus gāzi, kas izrausa kokus un iznīcinās stādījumus, lai zeme kļūtu gluda putekļi, kas nedīkst. Vai arī Igora ūdens nespēja to savākt un notika tas, par ko viņš bija viņu brīdinājis, un teicīgais satraucās, lai viņa nauda tiktu iznīcināta. Viņš nožēloja savu neticību, un tas ir pagātnē. Dēļ politisma, taču saimniekam no tā ir par vēlu. Gūt labumu no dieva žēlastību un laipnības. Nav izslēgts, kā viņa stāvoklis ir uzlabojies un Dievs viņu ir svētījis. Vēršoties pie viņa, viņa nožēle ir zīme, ka viņš ticēja tikai dievam, nožēloja viņa grēkus un guvis labumu no sava uzticamā biedra. Brīdinājuma. Esiet uzmanīgi ar ticīgo sabiedrību. Tas ir izdevīgi šajā un turpmāk pasaulē pravietis, lai dieva lūkšanas un miers viņam teica, cilvēks ievēro savu drauga reliģiju, ļaujiet viņam no jums redzēt, kurš ir Alā.